Pēc vairāk kā 7 mēnešus ilgas pauzes ir pienācis laiks kārtējai kanāla analīzē. 20. Kanāla analīze, diemžēl, nav ar tiem skaistākajākiem rādītājiem, jo no vienas puses jau tā ideja sākotnēji bija veikt kanāla analīzi aptuveni katru mēnesi. Kopš pēdējās analīzes gan ir pagājuši vairāk kā 7 mēneši. Bija reiz arī ideja pēc iespējas katru dienu publicēt sižetu. Šo 7 mēnešu laikā reāli gan tika publicēti 16 video. Un attiecīgi tas ir kaut kur viduvēji viens video ik pa 2 nedēļā. Tātad tur nav ko lepoties, tur nav ko ar smukiem vārdiem taisnoties, jo vienkārši tas pēdējais posms kopš maija ir bijis negatīvs. Bija vairākas dienas, kad skatījumu skaits nokrita vienciparu zonā. Šai laika posmā izdevās arī radīt tikai vienu video, kuru skatījās vairāk kā 100 skatītāji. Un tikai vienā dienā šī 7 mēnešus un vēl kādu dienu ilgajā laika posmā atradās gan skatītāji, kuri skatījās vairāk kā 100 reizes kādu video klipu. Tas no dienu nav labs rādītājs. Ar to nav ko lepoties. Un iemesls tam ir frustrācija. Ir bijuši, protams, entuziasma brīži, kad tiek pasludināti notiesājuši tiesas spriedumi pret korupciju. Kad vēlēšanās izdodas ieriept politiskiem oponentiem, kad pašam varbūt izdodas sasniegt kaut ko un virzīties uz priekšu. Bet pēdējais periods, kopš pēdējās analīzes, tomēr bija tāds negatīvu sajūtu vadīts. Jo sāka rasties tāda sajūta, it kā notiek cīņa pret veidzinavā. Tā visa korupcijas apkarošana ir radījusi šādus tādus panākumus, ir nedaudz ietekmējusi sabiedrību, bet uz tās kopējās korupcijas fona, kas notiek Latvijā, tie panākumi ir minimāli. Tas ir tā kā piliens uz karsta akmeņa. Viņš varbūt višķiņ kaut ko minimāli maina, bet pa lielam situācija tāda, kāda viņa bija, arī ir palikums. Un tas ir novedis pie tā, ka tas entuziasms sāk kristies, ka tas fanātisms, tā kaisle sāk izust. Un tā vietā nāk frustrācija un mēģinājumi mukt no tā visa prom. Piemēru, pievēršoties datorspēlēm. Datorspēles, ja savā ziņā, ir tāds paralēli univers. Un šai paralēli universā iegrimstot, tiek mēģināts aizmukt no realitātes. No realitātes problēmā. Jo datorspēles universā korupcija nav nozīmes. Tur ir savi izaicinājumi, savi spēles noteikumi. Un ir iespējams aizmirst. Iegrimstot šai paralēli universā, šai spēles pasaulē par to, kas īsti padara to sirdi tādu smagu. Kas īsti ir tas frustrācijas iemesls. Dzīvē tas reiz ir tā iekārtots, ka ir augšs un ir lejas. Ir kalni un ir bedris. Dzīvē tas faktiski ir normāli, ka reizēm klājas slikti, ka reizēm lietas nesanāk. Šis periods
viennozīmīgi ir arī saistīts ar tādu frustrāciju pēc pagājušajām saimnes vēlēšanām. Kaut arī bija pavisam sakarīgi un objektīvi iemesli, kāpēc mana saimnes vēlēšana kampaņa ciet sakāvi, kurus es ļoti labi saprotu, kurus es atzīstu par tiešām pamatotiem un sakarīgiem. Par spīti tam visam ir tomēr frustrācija par to, ka lietas nav izdevušās. Nu, katrā ziņā 23. Gads jau lēnām tuvojas izskaņai. Vēl ir kādas dienas piespiesties, sarauties un censties sasniegt ko jaunu. Un viennozīmīgi pie horizonta ir arī gaismas stari. No vienas puses tā, protams, ir cerība, kad rakstot daudz vairāk iesniegumus knapu un viņus sistemātiski pārstūdzot, izdosies lietas aktīvāk, kaislīgāk pīdīt uz priekšu un būs vairāk panākumu, vairāk rezultātu. Blakus tam ir, protams, arī mākslīgā intelekta revolūcija, jeb eksplozija. Ir pēdējā laikā tiešām daudz cilvēku mutēs. Mākslīgais intelekts šogad tiešām ir strauji attīstījies. Un viņām ir liels potenciāls. Nepārprotam ir vēl telpa, kur augt. Konkrēti arī šai kanālā ir bijusi viena jauna inovācija, proti tika sakārtoti atskaņošanas saraksti. Šai kanālā ir gandrīz 20 atskaņošanas saraksti, un šie saraksti samērā bieži tika sakārtoti pēc populārākajākiem videoklipiem. Kanāla analīzēs es arī jau vairākas reizes esmu uzmetis aci uz to, ko dara citi satura radītāji. No vienas puses, skatoties uz Dobeles pusi, nāks konstatēt, ka Ivo Buģis, viens no senākajākiem un veiksmīgākajākiem saturam radītājiem, Dobelē ir atkal iekritis tādā neaktīvā fāzē. Viņš pēdējo reizi pirms 4 mēnešiem vispār kaut ko ir publicējis. Būtiski aktīvāks šai laika posmā ir bijis Gold Barbell kanāls, un viņi ir publicējuši pa video aptuveni ik pat 2 nedēļām. Aptuveni līdzīgi tikpat bieži kā es. Viņiem ir izdevies piesaistīt daudz jaunu abonentu, un abonentu ziņā viņi pat ir spējuši apsteigt Ivo Buģi. Abonentiem visbagātākais Dobels YouTube kanāls Fallen TV, kā jau iepriekš, ir palicis neaktīvs. Diez vai viņš plānos atgriezties un, protams, ir izdzēsis ļoti daudz vecus video sižetus, kas ir arī tāds izgājiens, ko Ivo Buģis gana bieži piekopja. Kanālam Dobele dara ir aptuveni līdzīgs skatījumu skaits kā PPJ kanālam. Viņiem ir sava nīša, Dobels novada radošie darītāji, un, nu jā, ir kaut kāda neliela auditorija, kurā šo saturu patērē. Dobels novada pašvaldība savā YouTube kanālā liek iekšā dažus video no dažām domas sēdēm, bet ne no visām. Bet, nu, labāk kaut kas nekā nekas. Protams, zolīdāk būtu, jo viņi liek iekšā sižets no katras sēdes. Tas ir skaidrāks kā skaidrs, ka dome sanāk reizi mēnesi un kopš septembra beigām bija vairākas sēdes. Bet, nu, viņi šo saturu kaut kādu iemeslu dēļ nevēlas publicēt, viņi neizskaidro to, kāpēc, bet šim kanālam ir bijis arī tāds neliels hits, proti video Auces svētki 23. Gadā, vairāk kā 400 skatījumu, nu, tas ir tādam jaunam, mazam kanālam, kuram ir tikai 8 abonenti un 11 videoklipi, viennozīmīgi ļoti stiprs veikums. Pievērsīsimies, nu,
politiskajiem satura radītājiem. No vienas puses, progresīvie ir neaktīvi. Viņi pēdējo 6 mēnešu laikā ir augšuplādējuši tikai 2 video sižets saistībā ar to prezidenta kandidāti Pinto. Viņi pat ir pa slinku, lai publiskotu kaut kādas runas no Saeimas, kuras viņi tur droši vien tomēr arī uzsaka, un tas viņiem būtu jādara. Šai ziņā pretstats ir jaunā vienotība. Viņi samērā aktīvi liek iekšā savas runas, kas man liekas normāli. Jā. Es nesaku, ka es vienotību atbalstu vai kas atbalstu viņu politiku, bet nu, pēc lietas būtības es uzskatu, ka katrai Saeimā pārstāvētai partijai, kura vēlas komunicēt ar vēlētāju caur kādu vietni, būtu nu, vismaz Saeimas sēdēs runas jāuzņem un jāieliek iekšā. Trešais mūsu valdības koalīcijā pārstāvētais politiskais spēks, ZZS, ir kaut kur pa vidam. Viņi nav tik ļoti neaktīvi kā progresīvie, viņi liek dažādus video iekšā, kaut arī pēdējais ir bijis pirms mēneša, bet pirms tam viņi lika samērā aktīvi dažādus klipus iekšā, bet nu, viņi neliek iekšā savas runas no Saeimas, kas būtu nu, faktiski kaut kāds minimums pat. Ja tu esi Saeimā pārstāvētas politiskais spēks, vēl pie tam valdībā, nu tad tas būtu tāds minimums. No saviem politiķiem tās runas vienkārši nopublicē. Īstens Kauna Traips aktivitātes ziņā ir Latvijas Zemnieku Savienība Dobals nodeļ. Viņi pēc vēlēšanām vispār nekādu saturu nav publicējuši. Viņiem kaut kā kanāls ir, bet ne, viņi negrib komunicēt, viņi neko tur nedara. Nu, tas ir ultimatīvs slinkums, tā kā es varbūt tā negatīvi skatos uz savu aktivitātes trūkumu, bet te ir kontrasti punkti, gana daudz kontrasta punkti, kuri ir vēl pulka sliktāki, kā es.